Kā vispār ir celties no rīta un zināt, ka atkal ir jāsāk un jāiet un jāsvinās? Nu, ir katru gadu nu, grūtāk. Jā. Un te olimpiskajā gadā gan tur nevajag neko, nekādu motivāciju. Tu zini, ka tas ir pavisam tu, ir jāsavācās, bet teiksim, šobrīd vajag viņu meklēt. Bet kaut kā sezona sākās, tu sāc braukt, tu sajūti atkal to ātrumu, adrenalīnu un saproti, ka noteikti es to nevarētu darīt, ja man tā lieta nepatiktu, ja tā, man tā lieta nebūtu sirds lieta un ja es to nemīlētu. Un es domāju, tas ir pats galvenais. Zinu, ko tas nozīmē būt ceturtajam tik tuvu līdz bronzē vienu reizi. Bet kā ir, ka divas reizes? Divreiz sliktāk. Negribas tā sienā ieskrieties. Nu tā brīdī, tajā pirmajā brīdī liekas, kāpēc atkal man un kāpēc tā. Kāpēc, nu, liekas, ka nu, tā jau grūti teikt, ka pelnījis vairāk vai mazāk, bet nu, kāpēc atkal jā, ir. Bet, nu, tas pāriet. Savādāk bija daudz savādāk, saržģītāk vai vieglāk otrā reize? Otrā reizē bija grūtāk, jā. Tāpēc, ka pirmo reizi, nu, ja jau tā vēsti, tā apsmadziņo liekas, nu, tā jau īstenībā laba vieta ceturtā. Tikai nu, sportā tā ir tāda varbūt skarbākā vieta, kad pa lielam, nu tā kā aiz strīpas pirmais paliec. Es atceros, Mārķins teica, ka ja viņam bija tāda doma pēdējo braucienu nebraukt, lai tev tiktu bronzas medaļa, bet ja viņš tā rikotos, kā tu jūstos vispār? Tāda uzdāvināta medaļa? Nē, es negribētu. Nē. Nu arī pēc tam, nu it kā tā medaļa ir, bet tu saproti to, ka tu viņu neesi izcīnījis. Un es tomēr esmu sportists arī pēc nu, tā kā visas būtības. Es gribu tās medaļas nevis, lai man uzdāvina, bet pats arī viņas ņemt un izcīnīt. Un te jau tikpat labi es varu pie juvelieru aiziet un uztaisīt, ja man tik ļoti kārotos. Bet man vajag, lai ir tas nu, nevis nošmaukli kaut kā, bet godīgi izcīnīt. Tagad es daru to, kad mēs spriegojam tās slides, lai samazinātu braukšanas laukumu. Tā ka viņa neuzspriegot, viņa galīgi taisna. Nu, tas braukšanas laukums ir metrs, tas ir baigi lēni. Mēs griežam reku galā skrūvi, un viņa liecās kā lokas. Un tas braukšanas laukums jau paliek mazāks. Tas nozīmē, ka slīdēs ātrāk, bet viņš grūtāk būs braukt. Ir bijis gadījums, jā, ka mēs no konkurenta, neteikšu no kura, bet no konkurenta kamanu slidu dabūjam nospiedumu. Ir bijis tā, jā. Izmantojot nu, kaut ko līdzīgu plastilu. Kaut ko līdzīgu plastilu. Izstrādāts, tā jūs sēdēt pie galda, tā šitā. Tu iesi. Nu, apmēram, jā. Jā. Nu, apmēram, jā. Nospiedumu dabūjām, jā. Citreiz jāriskē ir, vai ne? Jā, bet ir arī no mūsu tas izdarīts kaut kas līdzīgs. Esmu redzējis, ka aiztiek manas kamanas. Un rekoši šitiem rokturiem cel uz augšu. Šitā tā? Jā. Cik viņš smags ir? Nu, pie 40. Nē, nu panest jau vār, kāpēc, ka divi bērni uz rokām apmēram. Bet kāpt jūs gan nekāpšu, man bēr, ka es jūs specifisko tehnoloģiju sabūjāšu. Mārķis teica, ka Tomas vairāk notrupojās ar svaru zālē strādā. Jā, viņam patīk tas spēku treniņš vairāk tomēr nekā Mārķis. Mārķis arī, bet nu, Tomas vairāk, jā. Tomas jūt vairāk pēc tam, ka tas viss atspoguļojas rezultātos, viņam vairāk ietekmē braukšanu, vienkārši viņam patīk, kur man liekas, viņam patīk pludmalī iziet vasarā. Pareizi, ka tik daudz pa ledu brauc, tad riktīgi izbaldi vasarā. Būdīgs grib būt. Un te tu noiesi lejā, un te vēl bišķi atkal cel augšu. Bet nebija tik slikti, īstenībā. Tu varēji būt izjām. Nebija, jo viņš skatās, ka man viņš... Bet tā ir tā šūpo, tā palīdzēja iegūt. Ā, viņš to no tādā. Jā, man tu. Varbūt tā atmanam... Pastrīdamies, pastrīdamies. Nē, mēs nestrīdamies, mēs tikai apspriežam. Tās bijis tā tēmā, kāds būtu. Visiem profēm būs kaut kāda skaistāka vieta, varētu atvēlēties mājās, varbūt īpašajā istabā, vai tev patīk šeit ofisā? Man tā liekas, jā, ka tā ir tāda normāla vieta, šeit es strādāju, šeit es gatavojos, un otrs arī man tā liekas, ka varbūt jau, ka to trofeju, tā rādīšana un likšana, varbūt tas nav tas svarīgākais. Vairāk jau tas, ko es iekšēji mentāli iegūstu un tās varbūt atmiņas, tāds medaļas jau var sataisīt un sakļopīt, cik vien vajag. Un tur var sarakstīt visu, ko. Ļoti daudz es dirdu par tavu tēti, cik lielu lomu viņš spēlē tavos panākumos, bet ko tu vari pateikt par savu mammu? Ko tava mamma tev ir tādu devusi, kas tev ļoti palīdzējas dzīvi un sasniegt tādas virsotnes? Pirmkārt, jau mamma ļoti daudz ir stutējusi, un es domāju, arī tikusi
galā ar tiem tēva pienākumiem, kad viņš bijis tajā laikā prom un ar mums strādājis. Un, protams, kad es mani motivē tas brīžiem, ka es redzu, kā mamma pārdzīvo, ka man kaut kas nesanāk. Un es zinu, ka viņai brīžiem pat sāp vairāk nekā man. Un tas man baigi motivē, lai es varētu savākties un lai viņai tik, nu, nebūtu tik sāpīgi. Treniņš ir beidzies. Jā. Labi pastrādāt. Paldies. Es dzirdēju, tu tur brauc, teici 116 ir ātrums. Jā. Tu pēc tam, kad ar mašīnu brauc 116, tev neliekas, ka seņo? Brīžiem ir tā, bet tu apzinies, te ir viens, tu izlādējies, un mašīna tas ir cits. Tas viss tas tāpat talikšana, bet vēl uz slidu nav. Vēl jābrauc, jā.